Daugavpils beidzot ir ietērpusies pilnā svētku rotā, kas priecē acis pilsētas centrā un mikrorajonos. Arī Dubrovina parks ir iemirdzējies krāšņās ugunīs. Klasiskās mūzikas pavadījumā šeit zaigo gaismas stīgas. Noformētāji ir paveikuši lielu darbu, un tagad, neskatoties uz visiem ierobežojumiem COVID-19 dēļ, ik viens var doties pasteigā pa krāšņo Ziemassvētku maršrutu. Ar pilsētas galvenā mākslinieka vietnieces Līgas Čibles centieniem, kas ir atbildīga par pilsētas svētku noformējumu, vairākās Daugavpils vietās ir uzstādīti visdažādākie rotājuma elementi, kurus vieno pasakaino Ziemassvētku tematika. Pilsētas centrā zaigo krāšņa galvenā egle, ko ieskauj pasaku valstības mājiņas. Tepat atrodas arī Ziemassvētku vecīšu pasts. Andrē Pumpura skvērā izveidots pasakains vasaras parks, kur pat ziemā zied koši, mirdzoši ziedi un mīt neparasti dzīvnieki. Daugavpils novada pētniecības un mākslas muzeja pagalmā apskatāma instalācija Muzeja Baltā pasaka. Savukārt Dubrovina parkā šogad ieradušies viesi no Daugavpils cietokšņa, 19. Gadsimta dāmas, oficieru un iejūgtu sniega kamanu instalācijas. Svētku rotā ietērpts arī cietoksnis, bet pie Rotko centra uzstādīta skaista egle ar tematiskiem rotājumiem. Simboliski ieiet nākamajā gadā var centrālajā parkā, kur izveidota spoža skaitļa 2021 iluminācija, bet netālu no ledus halles mirds mīlestības egle. Pasteigu pa Ziemassvētku maršrutu var uzsākt no Rīgas ielas beigām pie dzelzceļa stācijas, kur izvietotas eņģeļu figūras. Taču ievērojot aktuālās drošības prasības, uzmanības vērtas ir visas izrotātās vietas Daugavpilī. Plānots, ka svētku rotājumi priecēs pilsētniekus un Daugavpils viesus līdz nākamā gada janvāra vidum. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.